女怎么？Džek, pastāstiet, ko jūs uzvarējāt tikko? Mēs pirmo reizi! Un ko nozīmē šī uzvara jums? Brauciet uz Zviedriju! Jaunie futbolisti, ir pienācis pats zvinīgākais brīdis mūsu turnīrā, kad mūsu priekšā šeit Ceremonu laukumā stāv četras labākās komandas, kas piedalījās šajā turnīrā, kas ir Stārķa kausa. Garš turnīrs dažādos vecumos, bet šis turnīrs ir īpašs ar to, ka šeit tiek pasniegta brīnišķīga balva no firmas SKF. Tā ir iespējas piedalīties pilnīgi bez maksas vienā no pasaules lielākajiem jaunatnes turnīriem – Gotija Cup. Un ceturto vietu A finālā izcīnī futbola klubs Ventspils – olimpiskā cerība. Komandas kapteiņi! Turnīrā trešo vietu, bronzas medaļas, kausu izcīnīja Šitī futbola skola pirmā komanda. Otro vietu šajā turnīrā izcīnīja sportklubs Liepājas Metroks pirmā komanda. Vispirms tātad pirmo vietu šajā turnīrā izcīnīja JFC Skonto Rīga komanda. Un treneris Andrejs Glušoks. Turnīrs norisinājās 3 dienas, nospēlējām kopā mēs 7 spēles. Grupu turnīrā mēs diezgan vienkārši kopā ar Liepāju izgājām no grupas, zaudējot 5 spēlēs tikai vienus vārtus un pārliecinoši ierindojāmies grupā pirmajā vietā. Jau finālu grupu, kur par pirmo četrinieku cīnījāmies, jau bija sīvākas spēles. Spēlējām neizšķirti ar Šiķika futbola skolu 1-1. Uzvarējām veiksmīgi Ventspili 3-0, kas mums ļāva arī cīnīt uzvaru šajā turnīrā. Nu, īstenībā ir tā, ka šī komanda ir diezgan daudz braukājusi dažādos starptautiskos turnīros un ar grandiem spēlējusi. Tas, protams, ir ļoti forši, ka mums izdosies aizbraukt uz Gotija Cup, bet es nedomāju, ka tas bērnu stipri izbrīnīs. Viņi jau ir tādi, es viņus sauc par maziem pusprofesionāļiem, tāpēc mēs gatavosimies tam turnīram nopietni, treniņos un ceram sasniegt labu rezultātu. Man jāsaka, es SKF Latvijā vārdā liels paldies dalībniekiem par šo aktīvo piedalīšanos, paldies vecākiem, atbalstītājiem, treneriem un organizētājiem. Jums ir ļoti liela izdevība aizbraukt uz Zviedriju, satikt dalībniekus no 80 valstīm un piedalīties 120 komandu spēlēs un mēģināt izcīnīt vai arī parādīt sevi no labākās puses. Tāpēc ir mēnesis, ko jums atpūsties, aktīvi atpūsties, iegūt spēkus un aizbraukt uz Zviedriju pieredzes apmaiņā. Un man jāsaka, ka mēs turēsim par jums īkšķus, gan SKF Latvija, gan arī visi jūsu līdzjutēji. Lai jums veicās un turam īkšķus. Un SKF atbalsta jaunos futbolistus tādēļ, lai viņiem būtu iespēja satikt dažādus savus vienaudžus no dažādām pasaules valstīm, iepazīt viens otru kultūru, cilvēkus, intereses un sākt futbolu, sadraudzēties un iepazīties, nodibināt kontaktus. Noteikti, es domāju, tās emocijas būs ļoti, ļoti iespaidīgas. Un jūs jau tagad redzējāt, kad viņi ļoti priecājas un viņi jau ir daudz dzirdējuši par šo te turnīru Gotija Cup. Un tas noteikti būs viens no stimuliem turpināt viņiem trenēties un attīstīt savas spējas, prasmes, lai varētu tālāk turpināt spēlēt futbolu.